Ergoterapija ir diezgan jauns virziens pacienta rehabilitācijā, un to bieži sajauc ar fizioterapiju. Taču ergoterapijas galvenais mērķis ir palīdzēt atjaunot prasmes, kas nepieciešamas, lai patstāvīgi varētu veikt ikdienas darbus. Savukārt fizioterapija ir vērsta uz dažādu slimību ārstēšanu un profilaksi, lai gan abas šīs metodes bieži vien tiek izmantotas vienos un tajos pašos gadījumos. Kaut kas ir līdzīgs, kaut kas ir atšķirīgs. Līdzīgs varbūt ir tas, ka gan viena, gan otra specialitāte darbojas uz to, lai pacients būtu neatkarīgs ikdienas dzīvē, lai viņam būtu spējas veikt visas ierastas ikdienas un pašprūpas aktivitātes. Bet, ja fizioterapeits strādā vairāk uz spēka saglabāšanu, kustību attīstību, visā ķermeņa daļā, gan mugurā, gan apakšējas ekstremitātes, tad ergoterapeits strādā vairāk ar augšējo ķermeņa daļu. Ja mēs runājam šī gadījumā, tas ir rokas. Un mums būtiskais uzdevums ir saglabāt pacienta spējas būt neatkarīgam pašaprūpē. Ergoterapeita uzdevums ir nodrošināt, lai pacients varētu patstāvīgi ēst, ģērbties, veikt higienas procedūras un citas ikdienas darbības. Dažos gadījumos tas prasa palīglīdzekļus. Konsultācijas laikā ergoterapeits demonstrē iespējamos palīglīdzekļus un iemāca tos lietot. Es stāstu par ortozēm. Jā, šeit var redzēt funkcionālo ortozi. Šeit ir dekarvēna slimībai ortoze. Jā. Šeit ir ierasta visiem redzama, bet ļoti bieži izmantojama elastīga saites apseja plaukstas pamatnes locītavai, ko var izmantot smagu darbu veikšanā. Vēl ergoterapeits strādā vairāk ar psikomotoriku, plaukstas pirkstu psikomotoriku pacientiem ar tādām diagnozēm kā pēc rokas lūzumiem, pēc roku perifēru nervu bojājumiem, cilvēkiem pēc insulta, pēc galvas traumām. Galvenais, kas pacientam jāatcerās, ir tas, ka nopietnas traumas gadījumā ir nepieciešama ilgstoša rehabilitācija un regulāri vingrojumi mājās. Ergoterapeits izstrādā nepieciešamos vingrinājumus un ieplāno tos tā, lai cilvēks varētu patstāvīgi praktizēt mājās. Ja tā ir sieviete un viņa problēmas ar psikomotoriku, es vienmēr piedāvāju izmēģināt arī šūšanu. Jā, jo pēc karpala kanāla sindroma cilvēkiem ir jušanas traucējumi īkšķi 2. un 3. pirkstī un ir ļoti apgrūtināta sīko smalko priekšmetu noturēšana pirkstu galos. Poliklīnikā ergoterapeita pacienti ir no 3 gadu vecuma. Visbiežāk pie šī speciālista bērni tiek vesti pēc lūzumiem vai ar diagnozi cerebrālā trieka vai ar autisma spektra traucējumiem. Mēs ar vecākiem pirmā reize vienmēr izrunājāmies. Vecāki izstāsta, kas bērnam viņu prāt traucē vai kas bērnam nepadodās no pašaprūpes, ja, vai kur ir tā problēma, vai nu dēļ tā, ka bērns neprot to darīt, vai dēļ tā, ka problēmas ir tieši ar priekšmetu tveršanu un pārvietošanu. Caur spēli man ir ļoti smuki rāmīši, kur iespēja izmēģināt gan pogāšanu. Ja, tieši ir speciāls lielas pogas, ko bērns var pamēģināt attaisīt vaļa un aiztaisīt ciet. Mums ir aizderes, ko parasti arī visiem bērniem ir gan uz mugursomām, gan uz sporta slēpošanas biksēm. Ir siksnas. Cik tas nebūtu pieaugušiem paradoxāli, bet daudzi bērni neprot darboties ar siksnas sledzīšiem. Pēdējo laiku pieauga bērniņu skaits pirmsskolas un skolas vecuma, kuram ir nepareizs pildspalvu vai zīmuļu satvēriens. Lai sasniegtu vēlamo rezultātu, svarīga ir ne tikai regulāra vingrošana un treniņi, būtiska ir arī pašapziņa, ticība, ka pozitīvs rezultāts noteikti tiks sasniegts. Galvenais ir izdarīt visu nepieciešamo. Nosūtījumu pie ergoterapeita dod ģimenes ārsts un fizikālās medicīnas ārsts.